Atbilstoši veselības ministrijas rīkojumam šonedēļ Ziemeļkurzemes reģionālajā slimnīcā daļēji atjaunota plānveida pakalpojumu sniegšana. Slimnīcas valdes priekšsēdētājs pastāstīja, ka viss noticis ļoti strauji. Pirmie signāli jau bija pagājušās nedēļas laikā, ka varētu tikt atjaunot ambulatoro pakalpojumu sniegšanu, daļas ambulatoro pakalpojumu sniegšanu, bet vienalga tas bija katrā ziņā notika diezgan ātri, jo rīkojumu mēs saņēmām piektdienu vakarā, kad no pirmdienas ir atļaut ambulatoro pakalpojumu atsākšanu. Šobrīd tiek veikta sistēmas pielāgošana jaunajai kārtībai, jo jāievēro vairāk priekšnoteikumi. Ir pagarinātas pauzes starp pacientiem, lai pietiktu laika dezinfekcijai. Protams, bija nepieciešams laiks, lai mēs pārdomātu loģistiku, jo, protams, ir jāievēro visi drošības noteikumi, tīpaši, ja atsākot ambulatoros pakalpojumus pieaug pacientu plūsmu, tad, protams, ir virkni priekšpasākumi jāveic, tāpēc Ziemeļkurzemes reģionā slimnīca atsāk no otrdienas. Lai nodrošinātu pacientu un darbinieku drošību, ieeja slimnīcā ir tikai no sētas puses. Pacientu plūsmu koordinē apsargs un medicīnas personāls. Katram apmeklētājam tiek izmērīta ķermeņa temperatūra, katram arī jānorāda apmeklējuma iemesls un jāapliecina, ka personai nav elpceļu saslimšanas simptomu. Veselības ministrija noteikusi tieši, kuri pakalpojumi jāatjauno. Pacientam, kurš kādu konkrētu izmeklējumu jau gaidījis mēnešiem ilgi, atkārtoti vairs nebūs tik ilgi jāgaida. Tie ir diagnostikas pakalpojumi, mamogrāfija, magnētiskās rezonanses izmeklējums, datortomogrāfs, rentgens, ultrasonogrāfi un ir arī pirmreizējās ārstu izmeklēšanas atļauts kā neirologs, oftalmologs. Ārstniecības iestādes darba laiks ar ministrijas rīkojumu šobrīd noteikts no 9 rītā līdz 16 pēcpusdienā. Juris Lācis atzīst, ka vērojams liels pacientu pieplūdums. Interese ir liela, jo mēs, piemēram, pirmajā dienā no līdz 2003 bijām saņēmuši 830 zvanus slimnīcā. Tas ir ļoti liels darbs šobrīd apzvanīt pacients un sakārtot šīs te rindas. Katram pacientam, kurš gaida pierakstu uz kādu konkrētu pakalpojumu, slimnīcas darbinieks piezvanīs, lai vienotos par vizītes laiku. Ja ar jums nesazinās, tad paliek spēkā pieraksts jums iepriekš noteiktajā laikā. Iestādes vadība aicina iedzīvotājus būt saprotošiem un pacietīgiem, jo tiek darīts viss iespējamais, lai pacientu plūsmu organizētu pēc iespējas ērtāk visiem.